Čau, čau visiem, kas mani skatās. Šodien raidījums jautājumi un atbildes. Nu, pagājušajā reizē, gan jau aizpagājušajā, teicu, ka sūtiet jautājumus un tad sasūtījāt kaut kādu daļu. Tagad es uz šiem jautājumiem atbildēšu un tuvākajos raidījumos. Un šodien raidījums būs veltīts akmeņiem, minerāliem, kuri tiek izmantot skaistumkopšanā, kā vispār izmanto minerālus skaistumkopšanā, kādus, nu par to visu mēs šodien arī parunāsim. Sagaidīšu vēl drusciņu, varbūt kāds pieslēgsies ēteram. Jūs man, ja kāds mani jau skatās, rakstiet komentāros. Čau, man būs prieks jūs redzēt. Prieks redzēt jūsu reakciju un sveicienus. Sagaidīšu vēl drusciņu, varbūt kāds pieslēgsies. Nu ko, redzu, ka kāds mani skatās, rakstiet komentāros. Čau, man būs prieks redzēt jūsu reakciju. Un es sāku. Tātad, minerāla skaistumkopšanā. Kādā veidā, kur un kā vispār viņus izmanto. Protams, ka taisa kaut kādus izvilkumus no minerālu ķīmiskām formulām un taisa kaut kādus īpašus šķidrumus, kurus lietot pa pilieniem. Ir tādi, es neesmu neko tādu lietojusi, neesmu neko tādu mēģinājusi, tāpēc neko daudz par tādām lietām jums nevarēšu pastāstīt. Es pastāstīšu to, ko es esmu pati pieredzējusi, un ko es varu ieteikt vai neieteikt. Atgādinu vēlreiz, rakstiet komentāros čau, liekat kaut kādu smailiņu, man būs prieks, Ingiņ, čau, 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 prieks tevi redzēt. Tātad, sevi ielikšu arī šeit višķiņ, jā, lai jūs arī mani redzat. Tātad, šodien runājam par minerāliem skaistumkopšanā. Un izmanto dažādos veidos, izmanto sejas kopšanai, viskaut kādām masāžām, izmanto ķermeņa masāžām, dažādus akmeņus, minerālus, iežus, izmanto enerģētiskai dziedināšanai, nu tur ir plaša izvēle un tur ir kur izpausties, jo pārējos visos veidos tā izvēle nav tik liela. Izmanto eliksīros, tātad ūdentiņu, ūdenī liek akmeņus un pēc tam to ūdeni izmanto, un izmanto arī joniju oliņas intīmo muskuļu trenēšanai. Un šodien es pastāstīšu par dažādiem tiem veidiem, un arī pēc tam no raidījuma beigās es pastāstīšu par tiem minerāliem, kurus es vispār iesaku gandrīz visām šīm darbībām. Tātad, sejas kopšana. Nu, sejas kopšanai pārdodās vairākums tādi rullīši, viskaut kādas figūriņas, ar kurām var masēt seju. Un man pašai ir gan tādi rullīši, gan stienīši, gan arī
vis kaut kādas figūriņas, vis kaut kāda tipa masāžām. Un šādus rullīšus un šādas tās plāksnītes, vispār visas figūriņas sejas masāžai veido no dažādiem materiāliem. Bieži sanāk tā, ka tie materiāli nav derīgi mūsu sejai, nav derīgi izmantošanai ādai. Protams, kad ja jūs to darat ļoti reti un neizmantojot ūdeni un ļoti īsu laiku, tad nekas traks nenotiks. Protams, ka ja jūs darīsiet to bieži, arī sejas āda jums nenolīdīs nost, ja, bet ir tādi minerāli, kuri nekādu labumu ādai nenesīs, piemēram, lazurīts, ja. Tā kā vispār ķīnieši mēdz likt tādos rullīšos jebko, un, protams, ka arī stiklu, tas pats opalīts, es jums drusciņ vēlāk rādīšu arī bildes, un stiklam nav nevainas, vienkārši jāsaprot, ja jūs vēlaties tajā visā ieguldīt arī enerģētisko darbību kaut kādu, tad stiklam, nekas tur nekādas īpašas darbības nebūs, stikls un stikls. Sliktāk, protams, ja liek kaut kādus tādos rullīšos minerālus, kurus nav vēlams izmantot ādai. Vispār ādai es iesaku izmantot tikai kvarcu. Ja viens no labākiem ādai ir nefrīts, mēs par šiem visiem akmentiņiem vēlāk vēl parunāsim, bet nefrītu, ja jūs izmantojat kosmētikai, ādas kopšanai, nefrītu es iesaku vienmēr aiznest uz proves biroju, un vai tiešām tas ir nefrīts, jo nefrīta vietā visbiežāk tirgo serpentīnu, serpentīnā iekšā ir pirīts, pirīts nav vēlams cilvēku ādai slapināt ar to ādu ar pirītu, vispār tas nav labi, nav laba ideja. Tātad sejas kopšanai mēdz būt viskaut kādas tādas mantiņas, un tūlīt noņemšu savu bildi. Kreisajā pusē jūs redzat tādus rullīšus no viskaut kādiem akmeņiem. Protams, kad ja jūs lietojat sejai masāžai, labi, uz sevis jūs varat eksperimentēt, kā jūs gribat, bet ja jūs lietojat, ja jums ir ja jūs apkalpojat kaut kādus klientus, tad jebkurā gadījumā es jums iesaku visus šos rullīšus, visus šās mantiņas nest uz proves biroju un labāk pārbaudīt, jums tas izmaksās kaut kādus tur 3–5 eiro, bet jūs vismaz zināsiet, ar ko jūs strādājat. Protams, kad ir ļoti, ļoti svarīgs moments, lai notiek pareiza dezinfekcija šo visu akmeņu pēc katra cilvēka. Ja jūs lietojat viņus ar dažādiem cilvēkiem, tad ir jādezinficē pareizi. Tomēr akmeņos ir plaisiņas un viss kaut kādas baktērijas var tajās plaisiņās ielīst, un tāpēc ir svarīga cītīga tāda dezinfekcija. Un vienīgais, un arī jāsaprot, kad nevienu minerālu nedrīkst vārīt kaut kādā un apliet ar karstu vārošu ūdeni, jo citādi viņi pārplīsīs. Un kreisajā pusē jūs redzat tos rullīšus no dažādiem materiāliem. 4. no augšas, ja mēs skatāmies, piemēram, tas ir opalīts, tas ir stikls, viņš tāds, viņu vēl sauc par mēnesis akmeni, un viņš tāds kā spīd no iekšas, tas ir stikls. Es saku, izmantot viņu var, stiklam nav nevainas ādai, bet jāsaprot, ka tas nav dabīgs akmens. Nekas slikts no tā nebūs, bet nekāda enerģētiskā iedarbība papildus tam arī nebūs. Tad pašā apakšā jūs redzat tādu brūnganu, tā ir tīģerats. Tīģeracī ļoti bieži trāpās dzels. Dzels mēdz rūsēt, tāpēc, hematīts tur iekšā, jā, hematīts satur dzelzi. Tur mēdz parādīties kaut kāda rūsa vai kaut kāda pārvērsties, viņš mēdz lemonītā, un man pašai hematīta eksemplāri ir, kuros ar laiku no mitruma parādījās rūsa virsū, tāpēc, sejai nevienmēr tas ir labs variants, bet, var mēģināt, bet ar to tīģera atstāv uzmanīgi. Īstenībā pārējie šeit gandrīz visi ir kvarci, sarkanajā jašmā arī dažreiz parādās kaut kādi hematīta iekļāvumi vai pirīta iekļāvumi, tā kā ar jašmām vispār tā ļoti uzmanīgi.
Protams, kad obsidiāni tie ir dabas stikli, ar viņiem nav nevainas, nu un tālāk jau visi kvarca paveidi der šai lietai. Vienīgais jāatcerās, es vispār neieteiktu strādāt ar ķermeni, strādāt ar eliksīriem, ar jebkādām jašmām. Jašmām gandrīz vienmēr ir kaut kādi piejaukumi, ir kaut kādi iekļāvumi, kuri mēs nekad nezinām, kādi tur ir iekšā un kādā veidā, kur tie var mums skaitēt. Ūdenī es neiesaku ūdenī likt jašmas, ja jūs tur pilnīgi nezināt, no kā viņi sastāv pilnībā ar visiem iekļāvumiem, un arī joniju oliņas nedrīkstētu izmantot arī jašmas, es neieteiktu. Jo es pati redzēju sarkanās jašmas eksemplāru. Sarkanā jašma ir ļoti laba, jo ļoti veselīga. Bet es redzēju eksemplārus gan ar pirītu, gan ar hematītu. Tā kā tas nav vēlams tā ilgi turēt mitrumā šo akmeni. Tas zilais stienītis, ko jūs redzat, trešais no apakšās puses, ja mēs skatāmies, tas ir albīts kopā ar sodalītu. Tādam kosmētiskam rullītim nav nevainas, bet tā ūdenī arī laikam likt nevajadzētu. Bet kosmētiskam rullītim nav nevainas, tas nav kaitīgs. Tātad, jā, sejas kosmētikai kopšanai izmanto šādus, tagad atgriezīšu jau savu bildi, daudz maz jūs jau redzējāt tos stienīšus. Zaļais tas ir avanturīns, violetais tas ir ametists, rozā ir rozā kvarts, melnais ir obsidiāns pārsvarā, tādi tie rullīši tur ir. Un, protams, ka tādi rullīši mēdz būt zaļā krāsā, tādā salātu zaļā krāsā, tad parasti tas ir čūskakmens, to es neiesaku lietot. Nefrīts, ja viņš ir, tad nefrīta tādus rullīšus es jums vēlāk slaidu rādīšu, viņam drusciņ cita krāsa būs. Un vienalga, pat ja cita krāsa, nefrītu es tomēr iesaku aiznest uz provis biroju. Kvarcu vienmēr var atšķirt uz aci. Protams, ka kalnu kristāli arī visi tie stienīši mēdz būt. Kas ir ar kvarcu? Kvarts vispār silīcija dioksīds, viņam ir formula silīcija dioksīds. Un tas ir ļoti veselīgs mūsu ādai, viņam ir dziedinoša iedarbība uz mūsu ādu. Protams, kad nosacīti nevajag ticēt tam, kad, ja jūs sagriežat pirkstu un pieliekat kvarcu, jums uzreiz aizdzīs, tā nebūs, brīnumi nenotiek, bet tomēr kvarts kā tāds, veikt masāžu ar kvarcu ir veselīgi ādai, mazgāties ar kvarca eliksīriem arī ir veselīgi, veidot ledu no tādiem kvarca eliksīriem arī ļoti veselīgi, un ar to ledu taisīt pēc tam sejas un ķermeņa masāžas, tas arī ļoti labi un ļoti veselīgi jūsu ādai. Tā kā to jūs droši varat darīt. Nākamais, šeit ir viss kaut kādi rozā kvarca stienīši, un sejai tie ir piemēroti ne tikai sejai, bet vispār jebkuras ķermeņa vietas masāžai. Šie stienīši, ko jūs redzat labajā pusē, ļoti forši arī roku un kāju, roku un pēdu masāžai, plaukstu un pēdu. Un rozā kvarts viņš ir skaists, viņš ir cenas ziņas vispieejamākais laikam, gan rozā kvarts, gan avanturīns, bet rozā kvarts viņš vienmēr skaisti izskatās, un tieši sejas procedūrā viņš vienmēr tā ļoti harmoniski iederās šajā procesā. Un arī rozā kvarcam pašam pa sevi ir tā galvenā funkcija sava ķermeņa pieņemšana un iemīlēšana, tāpēc arī visām masāžām rozā kvarts ir viens no labākiem akmeņiem. Rekur, un šeit ir tie rozā kvarts ir vispieejamākais, un viņu nevilto, tā kā ar viņu reti, kad var kļūdīties. Un kreisajā pusē jūs redzat nefrītu. Nefrīts tomēr ir tādā koši zaļā krāsā,
Un, ja jūs redzat tādu dzeltenīgi zaļu, tad visticamāk, ka tas tomēr ir serpentīns, kuru nebūtu vēlams ādai izmantot. Bet nefrītu es iesaku vienalga, jebkurā gadījumā, ja viņam nav jau pielikts certifikāts, tad viņu aiznest uz provis biroju, tas nemaksās lielas naudas, toties jūs būsiet pārliecināti, ka jūs strādājat ar labu mantu. Tālāk sejas kopšanai var izmantot kristālu ledu. Ledus ir kristāls, jā, ledus ir minerāls, jā. Ūdens nav minerāls, bet ledus ir jau skaitās minerāls. Tāpēc šo minerālu jūs varat vienmēr un visur izmantot skaistumu kopšanai, tas sejas kopšanai, vispār ķermeņa kopšanai, tā kā tas ir ļoti, ļoti veselīgi jūsu ādai. Un it īpaši, ja tas ledus ir veidots no kvarca eliksīra, un jūs pat varat taisīt to ledu, gan gabaliņu kvarca ielikt iekšā, gan ūdeni ieliet, un tad jums būs tāds foršs ledus gabaliņš vēl ar kristālu iekšā, un taisīt tādas masāžas gan skaisti, gan patīkami, gan Nelimiņa, čau, prieks tevi redzēt, un gan skaisti, gan veselīgi, gan arī enerģētiski tas būs ļoti labi. Masāžas. Tātad masāžas taisa ar dažādiem akmeņiem, vispār visa ķermeņa masāžas. Ļoti populāras, protams, ir masāžas ar melno bazaltu. Melnais bazalts, tas respektīvi ir ātri atdzisusi lava, un lava mēdz būt poraina, bet masāžām, protams, izmanto tādu neporainu bazaltu, un parasti šos akmentiņus viņi pārdodās tādos komplektos, kā jūs redzat attēlā, un viņus arī sasilda, un tad ar siltiem šādiem akmeņiem taisa visdažādākās masāžas, gan ķermenim, gan sejai, gan kājām, nu viss, kas ir iespējams. Bazalts ir melnā krāsā, tā kā, ja jūs redzat šos akmentiņus, tad tas ir bazalts. Bazalts ir, ja mēs skatāmies enerģētiski, tad bazalts ir ļoti foršs, viņš dod ražīgumu. Viņš arī pārsvarā sastāv no kvarca, tātad viņā ir daudz silīcija dioksīds un plus vēl dažādi elementi veselīgi, labi un pārsvarā šos akmeņus taisa no kvalitatīva laba bazalta. Un bazalts pats par sevi ir par ražīgumu. Parasti uz tās zemes, kur ir lava, ļoti labi aug jebkas un ražīgi. Un arī lava, bazalts kā tāds, ir izgājis visas 4 stihijas, tātad arī 4 stihiju spēks tam visam ir un dod tādu iezemēšanu, spēku, siltumu, tā kā viņš tikko no vulkāna ir iznācis bez mazvai. Un ražīgumu. Ļoti, ļoti pozitīvs ir masāžas ar bazaltu. Un tad, protams, ka tādas pašas masāžas var taisīt arī ar citiem akmeņiem, bet te atkal tā problēma, ka es iesaku tikai lietot kvarcu un nefrītu, bet nefrītu arī pārbaudot laicīgi pirms lietošanas. Un arī jāskatās, ja bazaltu mēs varam karsēt, kā mēs gribam, tad, protams, kad kvarcu mēs nevaram apliet ar vārošu ūdeni vai ielikt kaut kur ugunī vai nolikt kaut kur pirtī uz krāsnes. Mēs ar kvarcu tā nevaram darīt, jo viņš saplaisās kaut kādā brīdī. Var, protams, ka cerēt, ka nē, bet tas... Visticamāk, tas tā notiks, tāpēc, ja jūs izmantojat citus minerālus masāžām, siltām, karstām masāžām, vai arī kaut kāda, jebkura cita veida masāžām, es iesaku izmantot nefrītu vai kvarcu. Nu, par tiem visiem akmeņiem, ko es iesaku, es runāšu vēlāk, nodarbības beigās. Un arī pēc tam, pēc katra cilvēka, protams, ka ir kārtīgi jādezinficē
un visas tās eļļas, piemēram, ar ko jūs masējat, un tas viss saskaroties ar cilvēka ādu, jebkurā gadījumā viss paliek uz akmeņa, un gan fiziski, gan enerģētiski šos akmeņus vajag pēc katra cilvēka tīrīt kārtīgi. Un masāžas akmeņiem mēdz būt ļoti dažādas formas, tos pašus visus stienīšus, rullīšus, ko jums iepriekš rādīju, arī var izmantot ķermeņa masāžai, jūs droši to varat darīt, un var masēt arī ar lodēm, var masēt, bet visbiežāk izmanto, kā jūs redzat, kreisajā pusē tādas plakanus gabalus, ovālus vai apaļus, un ar tiem masē. Var izmantot arī sirsniņas masāžai, arī ļoti skaisti, interesanti sanāk. Un kur jūs redzat, tur noņemšu savu bildi. Jā, kreisajā pusē masāžas notiek ar kalnu kristālu, un ir pat viss kaut kādas meistarklases, kā to darīt, un pa vidu jūs redzat attēlus, kur ir dažādi akmeņi, ar kuriem var taisīt masāžas, nu tādi plakani un gludi pilnībā un apstrādāti. Protams, ka masāžas ar neapstrādātiem akmeņiem taisīt nedrīkst, jo tur var būt kaut kādi noskaldīti gabaliņi, ar kuriem var sagriezt kaut kādā veidā ādu. Un tie stienīši, ko jūs redzat labajā attēlā, tie jau ir, tos es jau jums rādīju, tie ir dažādās formās, dažāda lieluma, un arī ļoti labi var izmantot gan pēdām, gan plaukstām, gan sejai, gan vispār ķermeņa masāžai. Nu, enerģētiskā dziedināšana. Man ir savs viedoklis par vairākām šādām lietām, tas ir ļoti veselīgi mūsu garīgumam, mūsu prātam, mūsu emocijām, par ķermeņa veseļu, tā kā ķermeņa veseļošanās mums notiek no prāta, tātad ārstējot ar enerģētisko minerālu dziedināšanu savu prātu, mēs ārstējam arī ķermeni. Ir cilvēki, kuri domā, ka viņi uzliks sev virsū kaut kādu akmentiņu un pilnībā uzreiz izvairīsies no kaut kādas savas slimības. Nu, tik banāli tas viss nenotiek. Esam loģiski. Bet tagad mums drusciņ cita tēma, un enerģētiskajā dziedināšanā jūs varat izmantot jebkurus akmeņus, bet attēlā pa vidu ir vispareizākais veids, kā to izmantot. Tātad akmeņi ir uzlikti uz dvielīša, un uz pieras cilvēkam arī akmeņi ir uzlikti uz salvetītes. Tātad, protams, ka ne visus akmeņus ir vēlams savienot ar ādu, un nevienmēr jūs varat būt pārliecināti savos akmeņos, ja jūs viņus neesat pārbaudījuši provas birojā. Un arī higienas moments, kad akmeņi, ne visus akmeņus var mazgāt vai kaut kā baigi dezinficēt pēc katra cilvēka. Tāpēc salvetītes, dvielīši, lupatiņas nav, viņas vienalga enerģētisko iedarbību palaiž sev garām, tāpēc obligāti vēlams darīt tā. Protams, ka ja jūs izmantojat savus personīgus akmeņus sev, tad jūs varat likt viņus uz ķermeņa. Vienīgais ir jāskatās, lai tie akmeņi nav indīgi un lai tie akmeņi nav kaut kā, lai ar viņiem nevar kaut kā sagriezties, tā kā, tādi vēlams izmantot apstrādātus akmeņus tādām lietām. Tāpēc, jāskatās uzmanīgi. Un arī jāskatās, ir tādi akmeņi, piemēram, kā atlasa špats, kuru tautā sauc par selenītu, un to nedrīkst mazgāt vispār, ja? Tā kā, to jāskatās, to nevar izmantot kopā ar kaut kādām eļļām. Ja jūs sāksiet eļļot, pēc tam mazgāt, viņš pilnībā izjuks, jo tas ir ģipsis. Un
Jā, par enerģētisko dziedināšanu, nu, te ir diezgan viss vienkārši, un tad jūs varat izmantot jebkādus akmeņus, likt sev virsū, likt sev apkārt un izpausties un piemeklēt katram cilvēkam individuāli šos akmeņus, un liela izmēri var būt visdažādākie, tā kā šeit jau nav tik būtiski, ja tie akmeņi nesaskarās ar ādu, tad tam tas nav principiāli. Man ir 8 nodarbību kurs priekšzināšanas par minerāliem. Tur man ir 4 nodarbības veltītas akmeņu viltojumiem, kur es stāstu arī par viskaut kādiem viltojumiem, un 2 nodarbības ir veltītas kaitīgiem akmeņiem. Tur es arī rādu, kādi akmeņi ir kaitīgi un kādā veidā viņi var kaitēt. Tā kā, ja jums ir vēlme, jūs varat pierakstīties uz to kursu. Jebkurā laikā, jo viņš ir ierakstīts un viņu vienkārši nopērkot, jūs tiekat pievienoti šai grupai. Tātad, jā, enerģētiskai dziedināšanai gandrīz vienalga, kurus akmeņus jūs izmantojat. Eliksīri. Nu, eliksīrus mēs varam izmantot gan dzeršanai iekšā, gan sejas ķermeņa mazgāšanai, gan viskaut kā taisīt no tā eliksīra ledu arī. Tas ir superīgi, bet šeit ir jāatcerās, kad šeit var izmantot tikai kvarcu un vienīgi un apstrādātu vēlams var likt kristāls, bet ar kristāliem tā ļoti uzmanīgi, vesels kristāls, jo, nu, galvenais, lai nenoskaldās kaut kāds gabaliņš, nenolūst, un tad, lai pēc tam jūs viņu neizdzerat vai nesagriežaties ar viņu. Tāpēc es vienmēr arī iesaku eliksīros likt tomēr galtētu, apstrādātu kvarcu. Eliksīros bieži liek kaut ko citu, to pašu lazurītu, fluorītu, nekādā gadījumā, ne fluorītu, ne lazurītu, nekādā gadījumā eliksīros likt nedrīkst. Un eliksīrus var taisīt dažādi, var likt burkā, kā jūs redzat akmeņus, īstenībā tos akmeņus, kurus nedrīkst likt, tātad, čau Ilzīt, prieks tevi redzēt, un tos akmeņus, kurus nedrīkst likt ūdenī, tātad, respektīvi, visus izņemot kvarcu, var likt apkārt tai burciņai vai virsū vāciņam, tā kā tā nav vispār problēma. Un ļoti ērti ir, man pašai bija agrāk tāda burka, šai vasarai arī vajadzēja sagatavoties uztaisīt vēlreiz tādā burkā ar krāniņu likt iekšā kvarcus, un tad tas ūdens jums tur stāv, un jūs varat viņu dzert. Vienīgā problēma, kas rodās, ar ko es saskāros tajā, tad, kad lietoju tādu burku, kad ļoti ātri, tā kā kvarts piesātina ūdeni ar skābekli un padara vispār to ūdeni dzīvu, tur momentāli, nu, pēc nedēļas vai 2 parādās zaļi veidojumi, aļģi, nu, kaut kas tur sāk augt. Un no tā jau vairs, ja jau tas ir parādījies, no tā vairs nevar izvairīties. Tāpēc vēlams tādu burku turēt tumsā, nu, tur, kur saules gaisma netiek, dienas gaisma netiek klāt, tad mazāk iespēja, ka tomēr kaut kas tāds tur parādīsies. Vai nu, ja kaut kas tāds rādās, tad tāda burka jāliek pēc tam trauku mazgājumā mašīnā un jādezinficē ar karstumu, un tad atkal var, tad kādu laiciņu atkal var baudīt tādu ūdentiņu. Un, jā, tā tad burciņas var likt kaut kādās lielās krūzēs, grafīnos, nu, kur sanāk tur arī krūkās, kur sanāk, kur tur arī likt kaut kādās tilpnēs. Vispār, kā es darīju, es lieku, piemēram, no vakara krūzē minerālu, kvarciņu kaut kādu, saistītu ar manu nodomu, piemēram, un vēl uzrunāju virsū kaut ko tam kvarcam, uzrunāju virsū kaut ko labu, pozitīvu tam ūdenim, un tad nakti tas ūdenis pastāv, un no rīta es to izdzeru, izmazgāju krūzīt, nomazgāju akmetiņu, un vakarā es daru to pašu, un tas arī ir ļoti forši. Ar tādu pašu ūdeni jūs varat mazgāt no rīta seju, un jūs varat taisīt arī ledu ar tādu ūdeni, ar kuru arī ļoti veselīgi ir masēt sejiņu.
Eliksīrus var taisīt arī tādās skaistās, nezinu, pudelēs, to var nosaukt, jā, tādās skaistās pudelēs, un tādas pudeles pārdodās atsevišķi, un viņas īstenībā tie ir termosi tējai, un tajos termosos var likt gan skaldītus, nu ne skaldītus, bet tādus galtētus maziņus čipšus, bert iekšā, kā kreisajā pusē attēlā jūs redzat, kur tāda tiltne ir, gan arī mēdz pārdoties jau gatavi internetā tādas pudeles, kā jūs redzat labajā pusē, jau ar iestrādātiem iekšā lieliem kristāliem. Vienīgais jāskatās ļoti bieži, es redzēju, tādas pudeles ar fluorītu vai ar lazurītu. Tātad ne fluorītu, ne lazurītu nevar tur likt, jo tie ir kaitīgi tādā ziņā ar eliksīriem. Un ko jūs varat tur likt? Tikai kvarcu. Tātad skatieties, es jums tālāk nosaukšu visus kvarcus, kurus es iesaku, un jūs varēsiet skatīties tāpēc saraksta. Tātad tālāk. Un var taisīt arī, kad meklēju materiālus un bildes jums šai prezentācijai, es atradu arī foršu lietu, ka taisa visu kaut kādas vasaras limonādes un smuki pasniedz tos ar minerāliem. Tātad taisot elementāri limonādi, skaistā kaut kādā lielā tādā bļodā, caurspīdīgā lielā traukā var iekšā salikt kristālus, un tas izskatīsies ļoti skaisti kaut kādā pasākumā, kur jūs aicinat savus draugus, piemēram, tādā bļodā salikt kristālus, un pēc tam arī katram ielikt glāzē kaut kādu vienu kristālu, vai arī uzreiz laicīgi uztaisīt ledus gabaliņus ar kristālu un kristālu ūdeni, un tad tādus ledus gabaliņus arī likt viesiem glāzē. Tas arī ļoti interesanti un neparasti un arī veselīgi. Inga prasa vienkārši ūdens plus rozā kvarts, ko ne īsti sapratu jautājumu. Jā, es tagad arī stāstu par eliksīriem un par to, ka jebkuru kvarcu var likt ūdenī, un tas ir ļoti veselīgi un ļoti pozitīvi, gan veselībai, gan enerģētiski. Tātad es nesapratu šo jautājumu. Rozā kvarts arī ir viens no kvarca paveidiem, tātad ūdenī viņu var likt, protams, ka jebkurā vienkāršā ūdenī, kur jūs taisaties dzert vai kaut kādā veidā lietot. Protams, ka es neiesaku ūdeni lietot no krāna, jo krāna ūdenī, skatoties, ja jums krāna ūdens ir jau filtrēts un labs dzeršanai un bez krāna ūdenī kaļķis ir ļoti daudz un viss kaut kādi piejaukumi. Un arī es pati esmu jau pieredzējusi šo momentu, kaļķis tomēr nosēžās gan uz akmeņiem, gan bojā minerālus, un arī mūsu ķermenim arī tas ne īsti labi ir. Tā kā ūdeni parasti Latvijā ir labs ūdens lielbātes, un katrā valstī jau kaut kas savs tur ir. Vai nu ir ļoti labi arī ūdens filtri, vairākiem mājās stāv tie speciālie dzeramajam ūdenim, un tad tos var izmantot. Jā, labi. Un vēl tāds moments, kad akmeņus, eliksīri forši mums tagad attēlā ir, un akmeņus var izmantot arī alkoholiskiem dzērieniem, var akmeņu gabaliņus saldēt, jā, to pašu īstenībā kvarcu var saldēt, un pēc tam izmantot kā kaut kādu dzērienu, kā ledus gabaliņus, ja, kurus pēc tam var nomazgāt un izmantot atkārti, atkal sasaldēt un pēc tam likt glāzēs. Vienīgais ir jāskatās, ka neko karstu vārošu nedrīkst sasaldētam kvarcam liet virsū, jo viņš var pārplīst. Un arī ļoti skaisti var kvarca eliksīru iesaldēt un
kaut kādas smukas formiņas, kristālu formas, kā jūs redzēt labajā attēlā, pārdodās, tagad var pasūtīt tajā pašā AliExpressā, un to kristālu eliksīru var tāpat saldēt tādās formās un likt gan alkoholiskos, gan bezalkoholiskos dzērienos, un tas arī būs veselīgi un forši. Tātad. Un tagad parunāsim par joniju oliņām, ja mēs runājam par skaistumkopšanu, no šī tēma arī attiecināt uz skaistumkopšanu. Joniju oliņām es iesaku izmantot arī tikai kvarcu un nefrītu. Nefrītu tikai pārbaudīt un nekā citādi, tikai provis birojā pārbaudīt ar certifikātu, ka tas ir tiešām nefrīts, jo nefrīta vietā joniju oliņas bieži pārdod serpentīnu, un serpentīnā ir pirīts, kas mūsu sieviešu organismam ne īsti būs labs tur iekšā. Un arī visbiežāk un vispieejams cenas ziņā ir rozā kvarts, kā jūs redzat kreisajā attēlā. Kas ir joniju oliņas, ja kāds gadījumā nezin, tās ir oliņas domātas sieviešu intīmo muskuļu masāžai un treniņiem, un tas ir ļoti veselīgs un arī patīkams process. Rozā kvarts ir ļoti pieejams, rozā kvarts ir veselīgs, mums tā kā rozā kvarcu var droši izmantot, nefrītu tikai pārbaudot. Viss pārējais, protams, ka var izmantot oliņas no kalnu kristāla, var izmantot, īstenībā es pat ametistu laikam neieteiktu. Kalnu kristāls, rozā kvarts un nefrīts. Pārdodās, jo es esmu redzējusi joniju oliņas no lazurīta. Tas ir drausmīgi, lazurītā ir pirīts, tas būs ļoti kaitīgi mūsu organismam. Joniju oliņas bieži pārdodās veidots no tīģerats. Tīģeracī iekšā ir hematīts, hematīts tas ir dzels, tā ir rūsa, mums tur rūsa iekšā arī nav vajadzīga. Tā kā, jā, joniju oliņam es iesaku nefrītu, bet obligāti pārbaudīt rozā kvarcu, kalnu kristālu. Pārējie, ļoti apšaubām. Taisa no ametista, no dūmakainā kvarca, tas jau ir kaut kas sarežģītāks mūsu organismam, tomēr to jau tādi pieredzējuši lietotāji varētu pamēģināt. Obsidiānu, piemēram, var mēģināt, bet arī tā uzmanīgi un balstoties arī uz savām sajūtām. Bet rozā kvarcu es pati dažreiz rozā kvarcu nesāju visu dienu, nav nevainas. Un vienīgais kas ir obligāti, parasti joniju oliņas, kā jūs redzat, rozā kvarts kreisajā pusē pārdodās ar šiem auduma melniem striķīšiem. Tos nekādā gadījumā nevar atstāt, jo šajā audumā sāk dzīvoties un vairoties baktērijas, un auduma striķīšus nekādā gadījumā nedrīkst izmantot. Tāpēc tos obligāti ir jānomaina pret silikona. Vislabāk es izmantoju, piemēram, aprocēm tā silikona gumīņa, ja, to var 8 mm, 0,8 mm vai milimetrīgo vai 0,6 vienalga, ja jūs dubultajā ieliekat. Liekat tur iekšā, un silikonu vienmēr var labi nomazgāt, un arī nekas ar viņu nenotiks. Un vai arī var izmantot makšķerēšanas to auklu, arī to plastikāta. Arī galvenais, lai nav audums. Var būt jebkura plastikāts, gumija, tas, ko var ļoti vienkārši un viegli nomazgāt un dezinficēt, jo joniju oliņas jādezinficē katru reizi, kad pirms jūs ieliekat un pēc jūs izņemat, ja? Tā kā katru reizi jādezinficē. Tas tā divos vārdos par joniju oliņām. Joniju oliņas ir atsevišķa liela tēma, tas ir pilnīgi atsevišķai kaut kādai nodarbībai. Un tagad par tiem akmeņiem, kurus es iesaku vispār lietot skaistumkopšanai, masāžām un pārējām lietām. Nefrīts ļoti labs jebkura veida skaistumkopšanai.
Viņu var likt arī eliksīros. Var. Tā kā nefrīts tomēr ir iezis, kurš sastāv no vismaz 2 minerāliem, no tremolīta un aktinolīta parasti, un dažreiz mēdz būt kaut kādi iekļāvumi, ūdenī. Sastāvs it kā atļauj viņu likt ūdenī un lietot. Varat mēģināt. Es esmu mēģinājis likt kristāla eliksīrā arī nefrītu, nav nevainas, var dzert patīkami ļoti, un arī nefrīta enerģijas ir ļoti, ļoti maigas, patīkamas, un nefrīts pats pa sevi ir izturības un spēka akmens, un māca mūs arī izturību un harmoniju iekšējo dot. Tā kā nefrīts ļoti pozitīvs gan fiziski, gan arī enerģētiski, tā kā to jūs varat lietot. Tikai atgādinu kārtējo reizi, ka nefrītu obligāti ir jāpārbauda proves birojā, jo tā vietā bieži pārdod serpentīnu. Serpentīns nebūs tik veselīgs jau. Nefrīts un žadīts arī bieži jauc cilvēki, žadītam tomēr ir cita formula, un žadīts ir kaut kas pavisam cits, tā kā veselībai, visur skaistumkopšanai, protams, ir daudz veselīgāks un labāks tieši nefrīts. Un tālāk visi kvarci. Īstenībā gandrīz visus kvarcus var lietot. Es pateikšu tā, kvarcus var lietot visus, izņemot kvarcus ar iekļaumiem un izņemot jašmas, jo jašmās nevienmēr mēs zinām, kas tur ir iekšā. Un tagad es ātri parādīšu jums, kādi viņi mēdz būt. Kalnu kristāls, visideālākais, vistīrākais kvarts, kas mēdz būt, tas ir kalnu kristāls. Protams, kad jūs izmantojat masāžām, tam jābūt apstrādātam. Ja jūs izmantojat to eliksīriem, tad arī vēlams apstrādātu, galtētu. Vai, ja jūs liekat tādu kaut kādu drūziņu vai kristālu, tad skatieties, lai nav tur nekādi iekļāvumi, jo visbiežāk drūzās ir kaut kādi iekļāvumi, tur var būt gan pirīts, tur jebkas var būt. Tā kā drūziņas, nav tik vēlams likt iekšā ūdenī. Tātad, ja jau jūs gribat, tad liekat vienkārši atsevišķu kristālu un to tā uzmanīgi, lai kaut kāds gabaliņš nenolūst un jūs viņu neizderat, piemēram. Masāžas ar tādu kristālu būs grūti taisīt, jo tomēr kristāls ir diezgan ass no visām pusēm, un tad tas arī nav iespējams. Un tālāk aktinolīta kvarts, kā es jau teicu, kvartus ar iekļāvumiem nav vēlams lietot, ja jūs nezināt, kas tur par iekļāvumiem, labāk neņemiet, ja? Bet aktinolīta kvarcu var lietot, tātad tie zaļie matiņi ir aktinolīts, aktinolīts ir viena no nefrīta sastāvdaļām, tā kā tas te ir kvarts ar nefrīta daļiņu iekšā, tā kā to arī var. Ametistu var lietot gan ūdenī, gan masāžām ļoti, ļoti labi. Ametrīnu, tas ir ametistu un citrīna jauktenis, to var likt, bet tas ir diezgan reti pieejams. Bet jebkurā gadījumā viņu var likt ūdenī. Citrīnu var likt ūdenī, bet atkal skatāties citrīnu arī vilto. Dažreiz citrīna vietā pārdod sildītu ametistu, to arī var likt, nav nevainas. Dūmakaino kvarcu. Es neieteiktu, ar morionu vispār, morions ir dūmakainais kvarts, kas ir pavisam melns un pilnīgi necaurspīdīgs. Un to var lietot, bet konkrēti, ja jūs zinat, kas tas ir un priekš kam tas ir, un jūs konkrēti strādājat ar morionu, tad jūs to arī varat likt, viņam arī nav nevainas ūdenī. Bet tā es labāk tomēr iesaku dūmakaino kvarcu labāk, nevis morionu. Jo morions nav visiem domāts. Rozā vai rožu kvarts, par rozā rožu kvarts es daudz jau stāstīju, man atsevišķi raidījums par to bija. Nē, raidījums laikam nebija, atsevišķi raksts diezgan liels par rozā kvarcu. Un rozā kvarcu var likt visur kur, lietot visur kur, un kā es jau šodien jums stāstīju, tad visas iespējas, kas ir iespējams, rozā kvarcu visur var likt.
Ir tāds prazems vēl, ja? Prazems tas ir kalnu kristālā iekšā ieaudzis aktinolīts, tā nefrīta sastāvdaļa, ko es jums jau rādīju vienā no iepriekšējiem slaidiem, kur bija aktinolīta kvarts, tie zaļie matiņi. Tad šeit tas aktinolīts ir saudzis iekšā tik daudz, ka kvarts ir palicis pilnībā zaļš. Tādu prazemi arī var lietot, bet viņš ir sastopams ļoti, ļoti reti, un prazema vietā ļoti bieži tirgo pilnīgi kaut ko citu, tā kā, ar prazemu tikai, ja jūs 100% no provis biroja zinat, ka tas ir prazems, tad to var likt ūdenī un visur kur, ja nē, tad labāk nevajag. Avanturīnu arī var likt, avanturīns, tīpaši zaļš avanturīns, kas bieži sastopams, viņš satur fuksītu, vizliņu, tā kā viņam arī nav nevainas, to var likt ūdenī. Jā, arī ļoti labs. Kvarts mēdz būt gan mikrokristāliskais, gan makrokristāliskais. Un makrokristāliskos kvarcus, kā es jau teicu, var likt gandrīz visus, galvenais, lai nav drūza, un galvenais, lai nav kaut kādi iekļāvumi sveši, kurus jūs nezināt. Halcedons, tas ir mikrokristāliskais kvarts, viņš aug tādiem burbulīšiem, un ar halcedonu arī jāskatās, lai nav kaut kādi lieki iekļāvumi, lai tomēr viņš ir vislabāk vispār, kā es saku, ūdenī likt apstrādātus. Un halcedoni mēdz būt dažādi, ahāts vispār mums ir jauktenis, viņš ir uz pusi vairākā daļā halcedons, bet tās baltās strīpas ir makrokristāliskais kvarts, tātad, respektīvi, tas pats, kas kalnu kristāls, principā. Un tā kā ahātus jūs varat likt, gandrīz jebkurus, galvenais skatāties, lai nav tur tās garoziņas viņam, jo garoziņā var būt kaut kādi piejaukumi. Mežģīņa ahāts tas pats, tas ir tāds populārs, kā atsevišķi, kā paveids ahātiem, atpazīstams ļoti. Mežģīņa ahātu varat likt, bet, kā atkal saku, apstrādātu. Hrizoprazu var likt, vienīgais, ar ko es saskāros, liekot hrizoprazu ūdenī, ir hrizopras un ir hrizopāls. Gan ir hrizopāls un ir arī serdolika opāls. Un viņiem ir tāda balta duļķainība. Tātad hrizopras, tāds īstāks hrizopras, viņš tomēr ir vairāk caurspīdīgs, bet ja ir tas baltā tāda duļķainība iekšā, kā piens tāds iekšā pieliec, tad tas ir jau hrizopāls. Un tie ūdenī, ja viņus izmantot ilgu laiku, viņi ar laiku plaisā un pārplīst un izšķīst gabalos, dažreiz pat tā gadās, jā. Tā kā, ja jūs viņu ūdenī un no ūdeņa ņemat ārā, tad viņam tur tas ūdens balans jau nav tāds, kā vajag, un tad viņš mēdz plaisāt un arī pat uz pusēm vienkārši neko pat darīt nevajag, viņš pārplīst uz pusēm pats. Serdoliku, jā, var likt ūdenī, arī vienkārši jāskatās, ja viņš tāds opalizēts jau, tad jau viņš arī var plaisāt un arī var izšķīst. Nekas slikts no tā nebūs, vienkārši, pats akmentiņš jums ilgi nekalpos. Sūnu halcedons, atkal te tas pats moments, halcedons ir tas, kas ir vairāk caurspīdīgs, un tas baltais, tas ir jau opalizējies, un tie opāli tomēr nav tik izturīgi visās tajās ūdens padarīšanās, bet sūnu halcedonu arī var izmantot gan visu kaut kādā masāžās, gan sūnu halcedonā iekšā ir chlorītu grupas minerāls šamozīts. Vispār ir vairāki halcedoni, kuros ir chlorītu grupas minerāli, iekšā tos visus arī jūs varat izmantot. Piemēram, Indijas halcedons, tas ir ļoti pieejams, viņš ir ļoti lēts un visādos veidos pieejams, to arī visur var izmantot un likt gan ūdenī, gan masāžas taisīt, arī nav nevainas.
Heliotrops un heliotropu, jā, heliotropu arī var visur izmantot. Vienīgais, no heliotropa. Jā, un es arī neiesaku halcedona, tomēr jonī oliņas, jā, mēdz būt halcedona, visu kaut kādu halcedonu, jonī oliņas, es laikam neieteiktu, jo halcedonos bieži ir kaut kādi, mēdz būt kaut kādi iekļauni nevēlīgi un nevēlami. Krāmu var izmantot masāžām, krāms ir pieejams, krāms ir daudz, un es pieļauju, ka no krāma mēdz būt kaut kādi masāžu stienīši. Arī šeit Anglijā ir ļoti daudz krāmas, pilnas pludmales ar krāmu, tā kā no tā var taisīt kaut kādu, visu kaut ko un izmantot, protams, ka arī masāžām. Tā kā kramam ir tas pats sastāvs CO2, silīcija dioksīds, un tas arī ir veselīgs un foršs. Sarkana jašma, tur ir tas silīcija dioksīds, plus bieži vēl kaut kas. Esmu redzējusi sarkanajā jašmā pirītu un hematītu iekļāvumus, tā kā tie nebūs veselīgi eliksīriem un jonī oliņām. Masāžām nav nevainas. Brekčiju jašma, šāda veida, viņu bieži, tīpaši tā, ko jūs redzat labajā pusē, viņu bieži pārdod kā heliotropu. Tas nav nekādā gadījumā heliotrops, tas ir savienojums no vairāku dažādu minerālu lūžņiem, kuru ir apvienojis vienkārši pelēks halcedons. Tur ir šajā jašmā ir sastopams pirīts, man gandrīz visos šīs jašmas eksemplāros pirīts ir iekšā, viss kaut kādas vizlas, un vēlas viņi zina, kas tur vēl ir. Tāpēc, ne jonī oliņas, ne ūdenī likt šot gan nevajag, masāžai var izmantot, bet masāžai nav tik traki, masāžai gan var. Bet arī ne tā, ka jūs apliekat ar šiem akmeņiem visu cilvēku un atstājat uz 3 stundām. Tā arī laikam nevajadzētu. Tas arī laikam būtu. Čau, Ivetiņa, man prieks tevi redzēt. Un tas laikam arī būs viss par minerāliem skaistumkopšanā. Daudz maz es jums pastāstīju vismaz no savas pieredzes, tas, ko es izmantoju, tas, ko es redzēju, tas, ko es kaut kādā veidā, kaut kur savā dzīvē sastapu, es ar jums padalījos. Un, jā, šodien tas būs arī viss, un nākamajā man ir sakrājušies daži kaut kādi vēl jautājumi no jums, un nākamajiem jautājumiem man vēl ir, nākamajiem raidījumiem, bet man būs arī prieks, ja jūs sūtīsiet man jautājumus, lai es varu veidot šo raidījumu, un jūs varētu baudīt manus stāstus par minerāliem. Man bija prieks būt kopā ar jums, un tiekamies nākamajā ceturtdienā. Jā, un mainījās tas laiks, es drusciņu vēlāk iziešu ēterā, tā man te pa dzīvi tagad ērtāk ir šajā laikā, un varbūt es pieļauju, ka arī jums būtu ērti šajā laikā, jo tie ir 7 vakarā, un varbūt bišķi pāri 7 vakarā Rīgā, tā kā jūs jau esat atnākuši no darba un varat pieslēgties raidījumam. Prieks bija būt kopā ar jums. Atā!